Lasījums no pravieša Daniela grāmatas 9. nodaļas. Ak, mans Dievs, pieliec ausi un dzirdi, atver acis un redzi. Izdaldēta mūsu pilsēta, kas saukta tavā vārdā. Ne sava taisnīguma dēļ mēs zemojamies tev labvēlību lūdzam, jo liela tava žēlstība. Kamēr es vēl runāju, lūdzu un sūdzēju savus grēkus un Izraēla tautas grēkus, lūgdamies labvēlību no kunga savu Dievu par svēto Dievu kalnu. Kamēr es lūgdamies runāju, tas vīrs Gabriels, kur pirmo reizi bija redzējis parādībā, ka naši lidot pielidoja pie manis. Tas bija vakar upura laiks. Atsteidzies viņš teica, Daniel, es neesmu ieradies, lai tu būtu atziņu un saprašanu. Tiklīdz tu sāki lūgt, tika dot atbildi un es nācu, lai to pavēstītu, jo to es tīkams. Tādēļ saprotu šo vārdu un šo parādību. 70 reizes pa 7 ir nospriests tavai tautai un tavai svētajai pilsātai, lai pārkāpumu dilu, lai grēks mitētos, lai vainu izpirkt, lai mūžīga taisnība sāktos, lai parādības un pravietoja mitētos un iesvētīt svētumu svētumu. Tā kunga vārds. Pateicīgi Dievam. Un lasījums no apustuļa Pāvila 1. Vēstules korintiešiem 9. Nodaļas. Vai tad jūs nezināt, ka skriešana sacīkstēs visi gan skrien, bet godalgu saņem tikai viens? Skrieniet tā, lai jūs saņemat godalgu. Ik viens, kas piedalās sacīkstēs, atturs no visa cita, to viņi dara, lai saņemtu iznīcīgu vainu. Bet mēs neiznīcīgi. Tātad es neskrienu bezmērķīgi, cīņā dūris es vēl te nevicinu. Bet es šaustu un pavērdzinu savu miesu, lai sludinādams citiem pats nekļūtu atmetams. Brāļi, es negribu, ka jūs palikt neziņā. Visi mūsu tēvi bija apakšu padebeši, un visi viņi izgāja caur jūru, un tajā padebesī un jūrā viņi visi ir kristīti uz mūzu. Un visi ēda vienu un to pašu garīgo barību, un visi dzēra vienu to pašu garīgo dzērienu, to viņi dzēra no garīgās klints, kas tiem gāja visur līdz, un tā klints bija Kristus. Bet uz daudziem no viņiem Dievam nebija labs prāts, un viņi tika pazudināti tūkstasī. Tas ir noticis mums par zīmi, lai mēs netīkot pēc ļaunā, kā tīkoja viņu. Tā kunga vārds. Pateicību Kristus pavēs un Božīgās godības ceļš. Kristus labēs un mūs, Božīgās godības ceļš. Kungs pie tevis ir piedošanā, lai tevi visā. Kristus labēs un mūs, Božīgās godības ceļš. Tas kungs ar jums. Un ar tavu. Lasījums no mūsu kunga Jēzus Kristus evaņģēlī uzrakstīs svētais Matejs. Gods tev, kungs. Debesu valstība ir līdzīga nama saimniekam, kurš agri no rīta izgāja nolīgt strādnieks savā vīna dārzā. Vienojies ar strādniekiem par denāriju dienā, viņš nosūtīja tos uz savu vīna dārzu. Tad izgājis ap 3. stundu, viņš ieraudzīja vēl citus tirgus laukumā dīkā stāvam. Arī tiem viņš sacīja, ejiet arī jūs uz vīna dārzu, un es jums maksāšu, kas pienākas. Un tie aizgāja. Atkal izgājis ap 6. un 9. stundu, viņš darīja tāpat. Bet ap 15. stundu izgājis, viņš ieraudzīja vēl citus stāvam un tiem jautāja. Kādēļ jūs visu dienu šeit stāvat dīkā? Tie viņam atbildēja, neviens mūs nav nolīdzis. Tad viņš tiem sacīja, ejiet arī jūs uz vīna dārzu. Kad vakars pienāca vīna dārzu, saimnieks sacīja savam uzraugam, pasauc strādniekus un izmaksā viņiem algu, vispirms pēdējiem, tad pirmajiem. Tad tie, kas bija atnākuši ar 15. stundu, saņēma kā tas pa denāriem. Kad pienāca klāt pirmie, tie cerēja saņemt vairāk, bet arī viņi saņēma pa denāriem. Algu saņēmuši tie sāk kurnēt pret nama saimnieku. Šie pēdējie strādāja tikai vienu stundu,
bet tu tos esi pielīdzinājis mums, kas visu dienas smagumu un svēlmi esam nesuši. Bet viņš atbildēja vienam no tiem: mans draugs, es tev nenodaru pārestību. Vai tad tu nevienojies ar mani par denāriju? Ņem, kas ir tavs, un ej. Bet šim pēdējiem es vēlos dot tikpat, cik tev. Vai tad es nedrīkstu darīt to, kas ir mans, ko vien gribu? Vai arī tava acis ir skaudīga, ka es esmu labs? Tā pēdējie būs pirmie un pirmie pēdējie. Tā, Kunga, evaņģēlijas. Slavu Tev, Kristu! Lūksim. Kungs, svētais gars, kas visur esi, visu piepildi, taisno dārgums un ticīgi iepriec, mēs Tev lūdzām. Nāc, Kungs, šķīstī mūs sirds un prāts, iededz Tajos ticības un mīlestības uguni, un svētī mūs Tavu vārdu patiesībā, kas ir mūžīga patiesība. Amen. Jūs varat apsēsties. Kā jau Dievkalpojuma sākumā minēja, ka ar šo 7. Gesimta svētdienu mēs iesākam tādu priekšgabēju laiku un savā ziņā arī tādu Dievu gudrību un arī žēlstības laiku, cik reiz ir tā, ka tas ikdienas ritmus iet, un pēkšņi pelnudien, vai jāsāk gabēt ko, kā, kāpēc. Bet mums ir dot iespēju sagatavoties šobrīd gavēniem, pārdomāt, ko un kā es darīšu, kas būs, kā es piedzīvošu šo gavēņu laiku, ko es centīšos piepildīt tajā. Tādējādi ieiet tajā jau sagatavojies, nevis, kā lai saka, procesā jau mēģinā tagad nostabilizēt, nu tad es darīšu tā vai šitā. Un šodien arī šī dotā līdzība par vīna dārzu palīdz arī paraudzīties uz nozīmi, daudz plašāku nozīmi, ne tikai par gavēnu runājot, jo gavēns ir kā tāds laiks, kad mēs īpašā veidā atturēties ar grēkumušā, ar pastiprinātu dedzīgām lūkšanu, tuvojamies Dievam, kā teikt, uztaisam dziļāku racienu savā ticības dzīvē, bet tas jau nenozīmē, ka pārējiem laikam mēs to nedarām. Mēs nelūdzam vai nedarām labus darbus vai nemeklējam Dievu. Un šī līdzība, kas šodien, ko Jēzus mums stāsta, nedaudz arī jāapstāsta, ka vispār vecajā derībā, kad runā par vīna dārzu, tā ir pat ne tikai labklājības zīme, nu, ka Dievs tev ir svētījis. Pat var atrast to, ka tā ir savā ziņā, pat varbūt savu veidu dzīves mērķis, kā Salamana laikā ir aprakstīts, ka Jūda un Izraels dzīvoja drošībā, katram piederēja savus vīnu koks un savus vīnas koks, no Dānas līdz Beršebai visas Salamana dienas. Ka tas bija tas, ko viņu varēja ieraudzīt absolūtās zemes piepildījums. Katram ir vīna koks, vīnas koks, un viņi var sēdēt koku to un baudīt ražu. Tie, kas kādi ir audzējuši vai mēģinājuši Latvijā, sākt audzēt vīnogas un zina, ko tas prasa. Ka, lai labi ieaugtos, ir pamatīgi jāsagatavo zemi. Vismaz Latvijas apstākļos un arī tas mūsu apstākļos ir tā, lai labi ieaugtos, tā būtu dot ražu. Un tas nozīmē izrakt apmēram pusotru metru dziļu, pusotru metru platu un garu bedru, tādu lielu kubikmetru. Un piepildīt to attiecīgi par kārtām, ar kaļķi, ar mēsliem, ar melnzem, ar smiltīm un grāntu. Tādējādi sagatavojot un dodot iespēju tev vīnogai labu pamatu, kur viņai ieaugties un ar laiku arī nest labu ražu. Vēl kas notiek vīnogu dārzam, manas vīnogas dēļ mums, kas te muiža auga, varbūt nav labākais piemērs, bet mēdz aplikt žoga.
Mēs esam piedzīvojuši, ka mums kaimiņa govs atnāk un pacienājās ar vīnogām. Bet cits amatbrālis, kurš tā nopietni audzē vīnogas skrūnas pusē, viņš saka tiešām, kas rakstos teikts par tām lapsām, tā ir patiesība, viņas tiešām nāk, rušinās un arī ēd vīnogas un apgrauž un rada postu. Un tāpēc arī kādam labam vīnu dārzam, kurā arī cilvēks ir ieguldījis, viņš apkalk apkārt žogu, lai labs un citi dzīvnieki nenāk un nepostu to. Un tad, kad jau vīnogas ir ieaugušās, tad ir nepieciešams viņas kopt un apcirkt, un tas pie vīnogām ir tā specifika. Līdzīgi arī kā pie citiem augļu kokiem arī mēs gribam garšīgs, liels, sulīgs ābols. Mēs gan zarus izgriežam, gan arī ābols parķinam. Tāpat arī vīnogas netiek ļauts visām vīnogām augt, bet zara atstāja vienu, divas ķekaras, lai tas ir tas sulīgais un gardais ķekars. Un šādā veidā mēs varam raudzīties arī uz savu garīgo dzīvi, ka ir nepieciešama zemes sagatavošana, savā ziņā arī citas kultūras, jeb nezāļu izvākšana, un ja tur ir kāda krūma priekšā, tad viņa izrakšana, lai tā vīnoga var kaut kur augt. Un tā zemes sagatavošana varētu būt tas, ka mēs grēknožēlā gan izlūdzoties žēlstību, gan saņemot atraisīšanu un piedošanu par saviem grēkiem, kas tiek darīts brīvs, gan arī pēc tam cīnīšanās ar kārdinājumiem, ar kaislēm, kas man nāk virsū, kas mani pavedina, kas mani vēl. Kas nav tā vīnoga, ko es gribu redzēt izaugt. Un savukārt vīnoga, arī apustuls Pāvils runā par svētā gara augu un nosauc daudzas lietas. Pacietība, mīlestība, laipnība, prieks, miers, bet viņš runā par vienu augu. Acīm redzot, viņš runā par vīnu. Tas ir tas svētā gara augs, kur katru rogu ir savukā ar baudām. Un tādā veidā tā vīnoga, kurai mums būtu jāizaudzē, būtu mīlestības tādam kokam uz Dievu un uz saviem tuvākajiem. Tas ir tas mērķis. Un tāpēc ir svarīgi, ka mēs arī uzliekam žogu nelai sargātam cilvēkiem, kurus mēs gribam redzēt savā dārzā viesojamies, bet lai sargātu no Salmana augstajā dziesmā teikts nebēdnēm, mazajām lapsām un citiem dzīvniekiem, kas posta vīnu dārus. Un tāpēc arī gavēņa laikā ir, ka mēs esam atturīgi ne tikai miesā, bet arī atturīgi arī izklaidēs, ka mēs lasam un domājam par Dievam tīkamām lietām, mēs domājam par savu tuvāko, bet mēs cenšamies sevi neizklaidēt, turēt prātu tīru, un es pat teiktu mūsdienu situācijā, bet es arī cenšos to darīt, un gavēņu laikā pat vispār arī ziņas nelasīt, lai lieku nepārsārmēt savu prātu. Un tur, kur mēs zinām, kur man ir izaicinājums, es turu sevi tālāk no tā. Ierīkošanu kopšana prasa piepūli. Bet vienmēr arī jāatcerās, kam dēļ to dara. Jo, ja mēs vīna dārzā sākam strādāt ar domu, smags darbs ierīkot, smags darbs to kopt. Mēs jau to darām cerībā uz ražu. Un vecajā darībā arī, un ne tikai vecajā darībā, tur, kur tiek vīnogs audzēts, ražas novākšana ir svēta. Ir liela svēta. Pirmkārt, tur strāvi daudziem jāstrādā, lai vienlaicīgi visus vīnogs novākt. Bet arī tas, kad vīnogs ir novākts un suli ir izspiest un salikts nogatavināties, tad ir svēta. Visi priecājās un gavilē.
Tā arī mēs varam redzēt, ka tad, kad ienākās mūsu dzīvē garīgi graži, ne tikai mēs par to esam priecīgi, bet priecājās arī mūsu tuvie cilvēki, kas no tā bauda. Un pārvisam arī Jēzus teica, ka eņģeļi debesīs priecājās. Eņģeļi debesīs priecājās par katru grēcinieku, kas atgriežas. Un atkal, ja mēs šo līdzību un simbolismu pavalkam vēl tālāk, ar vēl vairāk laikā, mēs varam ieraudzīt, ka strādāšana vīndārzā ir kā atgriešana uz zaudētajā ēdenē, kur Ādams ar Ievu grēku dēļ zaudēja, tad Kristus dēļ mums ir atkal iespēja tur būt. Būt ēdenē, būt Dieva valstībā, kur Dievs ir klātesošs un strādāt un darboties viņa labā. Un tāpēc arī šajā līdzībā tas, ko Jēzus saka par šiem denārijiem, arī kļūst saprotams, ka es nevaru nopelnīt ēdenē atpakaļ, bet Dievs man to dāvā. Tas, ko es varu atsaukties. Viņš iziet un meklē uzrunāt tos, kas tirgus laukumā, nu vai jūs nāksiet, un tie nāc, un viņš aicina. Un mēs esam atsaukušies un ienākuši viņu vīndārzā. Esam ienākuši Dieva valstībā. Un Dieva valstība ir gan kā baznīca, kā draudze. Un kalpošana, tur ir kalpošana vīndārzā. Bet ir arī mana mazā baznīca. Mana ģimene un es pats. Kur man ir jāizkopi savas sirds un jāļaut uzplaukt mīlestību. Un Dieva žēlstība ir tajā, ka neatkarīgi no tā, kurā brīdī mēs esam paaicināti, kā mazbērni, kā pieauguši, vai kā pusauģi, vai kā jau krietnā vecumā, ka viņš visus, kurus viņš aicina, kur ir atsaukušies, visiem viņš grib dāvāt šo denāru, tas ir mūžīgā dzīvība. Visiem viņš to vēlas dāvāt. Mūsu daļa ir palikt uzticamiem. Un mūsu daļa ir piedzīvot to prieku, ko nozīmē ieguldīties vīndārzā, kas paliks. Jo pasaule paiet, kā arī Pavela, kā Jānis raksta, pasaule viņas kā arī paiet. Bet debesu valstība. Un tāpēc tas ir ārkārtīgi arī tāds liels piedāvājums no Dieva, ne tikai domāju, ka mūžīgo dzīvību, kas kaut kad atnāks. Bet katram ir dot iespēju piedalīties tajā jau šeit. Tajā jau piedalīties šeit. Un šo ieguldīto darbu, ieguldīt lietā, kas paliek mūžīgo. Jo, kad mēs esam kalpojuši citiem, sastopot viņas debesīs, mēs redzēsim savu ieguldījumu augus. Un kad mēs esam ar Dievu palīgu cīnījušies ar savu veco cilvēku un jāvuši jaunajiem un mūsos pieaugu, tad arī tas tur būs mūžīgā kā augus redzams. Tas paliek. Tas, kas ir pasaulē, paies. Bet tas, ko mēs esam darījuši Dievu vīndārzā, tas paliek. Un tāpēc, domājot un gatavojoties gavēniem, ja mēs varam pārdomāt, kas ir tās vietas manā dzīvē, kur man jāuzceļ šis žoks, kur man ir jānorobežo sevi no pasaulīgas vai no vēlnišķīgas ietekmes. Kas ir tas varbūt neuzraktais lauciņš manā dārzā, kas man ir jāuzrok, varbūt es jāiedzīvīju man lūkšana dzīvi vairāk, jābūt necīgāk man lūkšanās. Varbūt man beidzot jāsaņemās un regulāri jāpaņem rakstu rokās. Varbūt ir kādi cilvēki, par kuriem es aizmirs, bet es zinu, ka viņi ilgojās pēc manas uzmanības vai pēc manas labvēlības un pēc varbūt arī manas palīdzības. Varbūt ir kaut kas, ko es varu darīt savā draudzē. Katrā ziņā ir kaut kāds lauciņš, kur es varu šajā gavēnī īpašāk iekļūt.
un kas ir tas, varbūt, kas man traucē kaut kādās dzīves situācijās. Ļaut Jēzum būt pirmajā vietā manā dzīvē. Un, protams, ka mēs paši saviem spēkiem mēs esam vāji, mēs esam grēcīgi, un mēs paši saviem spēkiem to nevaram piepildīt. Tad, kad mums liekas, ka mēs varam piepildīt, tad mēs atkal krītam lepnībā un godkārē un atkal ir slikti. Bet, ja mēs to darām ar lūkšanu, lūdzam Dievu, lai viņš vada, rāda, un viņš to dara vienmēr mierpilni, uzmanīgi. Neatlaidīgi, bet mierpilni un uzmanīgi. Tāpēc izlūksimies šajās nedēļās svētību mūsu gavēnim un vadību mūsu gavēnim. Lai tas ir auglīgs, lai lieldienas svinam ar lielāku prieku, ar lielāku Dieva žēlstības piedzīvojumu, varbūt kā iepriekšējā gadā, un tā no gada ar vien vairāk. Lai Dievs mūs svētī, gatavojoties gavēnim un kopjot mums uzticēto vīna dārzu.